Kārtas ievadā zaļais derbijs, Auda pret Metu Jāņa Skredeļa stadionā, Audai debija un atgriešanās pēc traumas Kriš Kārkliņš pamats sastāvā. Kamēr Metai Ruhadze un Fjodorovs diskvalificēti, bet pamats sastāvā pēc 3 mēnešu probūtas atgriežas Korejā. Spēles ievadā neveiksmīga epizode zaļi Baltajiem sodlaukumā vienties pārkāp noteikumus pret Brett Schneideru 11 metru sodasitienas. Reginaldo Ramirez dodas to izpildīt un izdara to sekmīgi – vārti Audai. 26. Minūtē metā izveidojas moments, Melnis no labās malas piespēlē sodlauko, neviens bumbu neskar un pieskrien Lukas Vapne triec bumbu vārtos. 1-1 Lukasam otrajā spēlē pēc kārtas gūtie vārti. 37. Minūte. Oskars vienties kļūdās sava sodlaukuma tūlumā, Auda dabū bumbu un diezgan vienkārši izspēlē līdz drošam sitienam Abjadunam Ogunī 2-1 pirmā puslaika izskaņā. Otrā puslaika sākuma. Slabajā flangā Abjaduns Ogunī piespēlē Ulimbašovam. Ulimbašovs skaisti piespēlē, pēc tam Ramirez apstrādā un triec bumbu vārtu devītniekā. Skaists vārtu gums Ramiresam un 3-1. Vēl viens moments galotnē, Kristoferam Reiķim sitiens no distances rikošets, bet Ozols atvairā. Kompensācijas laikā draudīgs tiešais brīvstiens Lukas Vapnes sit un trapa tīkliņu no ārpuses. 3-1 Auda 4. Reize sezonā pieveic metu, Andris Rihards tik ļoti vīlies, ka pat neaizgāja uz preses konferenci. FS Jelgava pret BFC Daugavpils Zemgales olimpiskā centra stadionā. Jelgavniekiem nav pieejams Rjugana Kamura Ralfs Šiķakovs viņa vietā, kamēr Daugavpili tikko pameta Viljams Mukvele, līdz ar to uzbrukumā nigērietis Lorenz, bet Dāvis Cusurs šoreiz kā centra pussargs ir devies laukumā. 13. Minūtē tieši Lorenzam labu vārtu gūšanas iespēju sodlaukumā viņš labi savalda bumbu, bet sit krietni pāri vārtiem. Minūte vēlāk iespēja Davim Marcim Valmieram. Ārpus sodlaukuma viņš tiek pie bumbas, sit apakšajā stūrī tikai nedaudz garā. 0-0 rezultāts turās ļoti ilgi mača galotnē, veidojas labas iespējas abām komandām. Vispirms 78. Minūtē Ramins Nasirli no šaura leņķa sit, bet atvēra stūriņš. Dažas minūtes vēlāk Viktors Asuagu ieskien sodlaukumā, apsteidz Kurakinu, bet bumba trāpa pa vārtu stabu. Kas par iespēju Jelgavniekiem? 88. Minūtē atkal Ramins Nasirli pretuzbrukumā dodas Daugavpilieši. Nasirli sit un vārtu stabs glāb tagad jau Jelgavniekus. Jau 90. Minūtē laukumā uz māju nāk Valerijs Afanasievs un atkārto Igora Korobļova rekordu pēc aizvadīto spēļu skaita virslīgā. Gan laukumā, gan uz rezultātu tablo nekas vairs nemainījās, bez vārtu neizšķirts starp Jelgavniekiem un Daugavpiliešiem. Kārtas, apļa, iespējams arī sezonas svarīgākā spēle RFS pret Rīga FC LNK sporta parkā. RFS sastāvā atgriežas Jānis Ikaunieks, kamēr Rīga FC lielais pārsteigums vārtos Rihards Matrevits tikai otrā spēle viņam šo sezonu virslīgā. Jābalst arī, ka poļu tiestešu brigāde un VAR strādā šajā mačā. Spēles ievadā interesanti iespēja Riga vārtu priekšā, kur Černomordiem iespējams bumba trapa par roku, pēc tam arī Ismēlam Diomandē iespēja, bet Matrevits vietā. Vēlāk gana bīstams centrējums no Mankendā puses, Nerugalam izgainā jāspēlē, pēc tam arī palīdz aizsargi. Douglas Aurelio izkārto iespēju, Mankendā labs dribels piespēlē uz tālo stabu, bet Mankendā netrāpa pa bumbu. Otrais puslaiks un iespēja jau Emersonam dodas apspēlē, tiek sitienu pozīcijā tujā stūrī, ne pa tīkliņu trāpa. Tuvāk jau mača galotnē un iespējams apspriestākais moments. Standarta situācija piespēlē sodlaukumā un Brengā raida bumbu vārtos, līksmo tribīnes un RFS izskatās, ka ir vadībā. Bet pagaidām var pārbaudīt. Skatāmies un Stefans Paniņš atradās tuvāk vārtiem. Viņš ietekmē epizodi, tā ir aizmugure un vārti tiek atcelti. Galotnē spriedze un Žiga Lipuščekam neiztur nervi, dabū viņš otro dzelto kartīti, noraidījums RFS kapteinim. Vairākumā gan Riga nespēja tikt pie panākuma 0-0, 4. Neizšķirts starp šīm komandām sezonā. Cik
Cīņa par Eirokausiem Liepāja pret Valmieru. Liepājniekiem pēc savainojumiem atgriežas Eduards Tidenbergs un Dodo, bet Andrijs Staničs šoreiz dodas uzbrukumu smailē. Kamēr Valmierai starta 11-niekā Korobenko vārtos Olses atpakaļ pēc diskvalifikācijas Balodes, bet smailē Leo Gaušu. 7. Minūte stūras tiens Valmierai centriem sodlaukumā tur aizmirst saugumā rašanais Gaušu, kurš triec bumbu vārtos. 1-0 Valmierieši jau spēles ievadā izvirzās vadībā. 39. Minūte atkal stūrs tiens Valmierai izsit liepājnieki bumbu projām, piespēlē Diopsto atpakaļ, kļūdās Tidenbergs un jau vārtu priekšā Gaušu izreikinās ar Ošu un raida bumbu vārtos 2-0. 42. Minūtē super iespēja Andrijs Staničam no vārtu priekšas, tikai jāsit iekšā, bet Staničs to neizdara. 45. Minūte un atkal iespēja Valmierai. Oša nogāž Djopu sodlaukumā 11 metru sodasatiens, kurš dosies izpildīt Gaušu pēc hat-trick. Gaušu sīt, bet Oša atvairā 2-0 rezultāts paliek. Otrā puslaika ievads, Liepai kaut kas ir jāmaina, bet nesanāk. Gaušu piespēli gar vārtiem un apsteidz Sanē Djopu, raidot bumbu savos vārtos 0-3. Katastrofa Liepājai. 66. Minūtē vēl viena iespēja Valmierai, labs sitiens, bet beidzot arī Davisoši izvelk glāb komandu. Bet skaidrs, ka ne vārtsargā ir problēma drausmīga spēlē Liepājā. 67. Minūte presingā Staničs atņem bumbu Veipam, Veips jāskari kļūdījās un Staničs sitien pozīcijā. Staničs ir precīs, 1-3, vārtu gums, jaunis septiem uzbrucējam. Liepājnieku cerības norakam Mustafa Djo un viņa nedisciplinētība iespēra viņš Veipam un tiešā sarkanā kartīte pēc var noskatīšanās. Otrā pustaika kompensācijas laikā garšīgu punktu šai spēlē pielika Gaušu. Laba iespēja un Gaušu to izmanto 4-1. Fantastisks sniegums no brazīliešu uzbrucēja, kuram hat-trick. Valmiera grau Liepājā un uzlabo savas pozīcijas cīņā par Eirokausiem. Apakšgala cīņas FK Tukums 2000 Telms pret SK Supernova Salaspils. Tukumniekiem vairākas izmaiņas, pamatsastāvā atgriežas Nagasava. Galais arī uzbrukumā no pirmajām minūtēm, bet diskvalificēts ir Raivis Čiršs. Kamēr Supernova komandai starta 11-niekā atkal Jevgenijs Miņins, arī Dienvidsudānas futbolists Luāls. 7. Minūte laba sadarbība, Luāls piespēlē sodlaukumā Višekovs no vārtu priekšas pārset bumbu virsvārtiem. 35. Minūte viena no retajām iespējām Tukumam pirmajā puslaikā Arturs nomet bumbu sodlaukumā, bet tur Krantsmani apsteidz vārtsargs. Vjačeslavs Kudrjavcevs. Pirmā puslaika beigas, Spruklis centrē sodlaukumā, labs sitiens padodas Edvardam Višķekom, bet pietrūkst mazlietiņu veiksmes, lai trāpītu bumbu mērķī. Otrais puslaiks un konkrētāki kļūst mājnieku uzbrukumi. 57. Minūte brazilietis Arturs sodlaukumā norientējās izkārtot savu sitienu pozīciju, bet pārset bumbu pāri. 59. Minūte Jevgens Terzī tiek pie talstiena iespējas, jiem tie ir ļoti labi, bet Torols ir vietā. 61. Minūte atkal superna uzbrukumā Džikī sitiens tiek noblaķēts pēc tam Viljams un atkal pāri vārtiem. Otrā puslaika vidus Kristians Kaušlis tikko nācis uz maiņu piespēlē sodlaukumā. Krantsmanis ar galvu ir precīzs. 1-0 beidzot Tukums gūst vārtus. Galotnē Supernova dodas atspēlēties Grants Viljams, kas par iespēju viņam, bet Orols ar kāju atvēra. Fantastisks atvairījums Frenkam Davidam Orolam. Ļoti smaga, bet tomēr uzvara Tukumam, kas ļauj pacelties uz 7. Vietu turnīra tabulā. 4. Neizšķirts starp RFS un Rīga, 4. Audas uzvara par metu un 4 vārti Valmieras izpildījumā Liepājā. Šāda ir 29. Kārtā. Turnīra tabulā 3 punktu pārsvars Rīga par RFS jau ierasta lieta. Valmiera nostam Liepāju uz 5. Vietu un šobrīd jau skaidrs, ka pirmās 4 pozīcijas nākamgad spēlēs Eirokausos. Liepāja ir ārpus Eiropas zonas pašlaik. Bet 7. Vietā Tukums izvirzās nomet uz 8. Metu.
Tuvākajā kārtā superspēle cīņā par Eirokausiem Auda ciemosies Jāņa Dalniņa stadionā Valmierā, kamēr Rīga uzņems Liepāju, arī solās būt karsti, un arī turnīra tabulas kaimiņu duelis meta pret tukumu LNK sporta parkā būs saistošs.